Un princips jau ir tāds, ka tāpat kā motokrosā, ja tu laidi visu, saproti, tad tev nezūd ātrums. Tad tu arī ātri brauc, līdz ko tu kaut kur stājies un nav slaidi. Te arī šitien, teiksim, te jāizbrauc riktīgu zāru, citādi, ja tu tur iebrauc te gar malu, tad tu tur var izbraukt ārā no trases, saproti? Brauc! Brauc! Patika kartings! Tev nav jāliecas līkumos, tev ar muguru jāatspiežas šeit, saproti? Un tad tu izjūti to aizmuguru, ka viņi sāk slīdēt. Ja tu saliecies, tad tu tik labi to neizjūti. Patika? Brauksim vēl? Bet ne šodien. Jā? Pīsiņš? Jā, viss, davai, man tur šeit vecpuiši balītē tiešām ar Jurku. Ā, jūs esat vecpuiši? Jā, reku vecpuiši. Rokas vēl turās? Jā. Man vairs nē. Pietupies ar čaļiem, viņiem vecpuiši ballīt. Davai, fočē. Pičiļjuku, pičiļjuku. Pīs!